Re, viss ēters ir te! Tradicionālāk rīkojās Zaļo un Zemnieku savienība, kas pēc šķiršanās ar ilgadējo savienības partneri Zaļo partiju zaļumu saglabājusi vienu nosaukumā un, kā paši saka, domāšanā, ko ZZS vēlēšanā startējot kopā ar sociāldemokrātiem piedāvā, stāst Madara Līcīte. Zaļo un Zemnieku sadarbība ar sociāldemokrātiem tika noslēgta šovasar, lai saglabātu 20 gadus Latvijas politikā zināmo nosaukumu Zaļo un Zemnieku savienība. Tam, ka tādējādi varētu tikt maldināti vēlētāji, abu partiju politiķi nepiekrīt. Zaļo un Zemnieku savienības tiešākā vārda nozīmē ir zaļi domājoši un arī lauksaimnieku, zemnieku un citu sabiedrības pārstāvju apvienību. Tā ir vēsturiska iespēja, ka divas Latvijas vecākās partijas ir atradušas iespēju strādāt kopā. Tās ir partijas, kuras par valsts attīstību ir domājušas vairāk kā 100 gadus savā vēsturē. Tā nav pēdējā brīža partija vai politiskā apvienība. Kandidātu sarakstā Rīgā ar pirmo numuru pieteikts bijušais Satversmes tiesas priekšsēdētājs Gunārs Kūtris, Vidzemē Krauze, Zemgalē Saeimas deputāts Viktors Valainis, Kurzemē parlamentārietis Uldis Augulis. Latgalē zemnieks Kaspars Melnis, kurš vēlēšanās kandidēja pirmo reizi. Kad tagad jau pirmkārt redzot, kas notiek vispār tautsaimniecībā, notiek apkārt, tas ir pats lielākais mudinājums iet un kandidēt un arī mēģināt kaut ko darīt un labot. Kandidātu vidū vairāk agrākie parlamentārieši – Augusts Brigmanis, Bērnu fonda vadītājs Andris Bērziņš, līdzšinējais deputāts Romāns Naudiņš. Vairāki pašvaldību deputāti. Partija premjera amatam pieteikusi ASV sankciju sarakstā iekļauto un pirmajā instancē atzītu par vainīgo Aivaru Lembergu. Viņš gan Saeimas vēlēšanās nekandidē. Mēs ieklausījāmies, ko vēlās Latvijas iedzīvotāji. Jūs ziniet, ka pēc Latvijas iedzīvotāju un tautas aptaujām Aivars Lembergs ir populārākais premjera kandidāts. Viņš ir populārāks pat pa Krišjānu Kariņu. Un es domāju, ka ja tauta vēlās, tad tauta vēlēs par Aivaru Lembergu un Aivars Lembergs arī būs premjers. ZZS savā vēlēšana programmā sola vienlīdzīgas iespējas ikvienam dzīvot drošā, pārtikušā, zaļā, saliedētā un brīvā Latvijā. Iegūt kvalitatīvu izglītību, strādāt, veidot dabisku ģimeni un pavadīt mierīgas materiālu nodrošinātas vecumdienas. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.